Re, viss ēters ir te! Rīt un parīt Rīgā notiks startautiska jauniešu mediju pārstāvju sadarbības konference Iespējas un izaicinājumi, kurā savā pieredzē dalīsies atzinību gūši jomas eksperti no 8 valstīm kā augstskolu pasniedzēja, tā arī jauniešu digitālā satura veidotāji. Un šorīt mēs skaidrosim, kā veicināt sarunu starp mediju profesionāļiem un jaunatne un vai jaunieši paši labi izprot savas līdzdalības nozīmi informācijas telpas veidošanā. Esam uz sarunu pašlaik aicinājuši jauniešu organizācijas Avantis pārstāvi un arī konferences organizatori. Ilonu Bičevsku. Labrīt. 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 Nu, virsraksts gan pilnīgi iemieso visu jāteic. Reizē tas abus globāli tāds notiekojušos pretmetus, gan iespējas, gan izaicinājumi. Varbūt to fokusu varam mēģināt sašaurināt. Kas no jūsu perspektīvas būs konkrēti tie virzieni par jauniešu un mediju jomu, domājot iespējas un izaicinājumi? Pirmkārt, tas būs dialogs. Mēs ļausim abām pusēm izteikties. Tur būs gan jauniešu digitālā satura veidotāji, kā Jenots, Fresh, Niklaus Vētra, kā viņiem ir gājis neatkarīgi veidot saturu YouTube, kas ir sasniedzis ļoti lielu auditoriju, bet viņi izveidot auditoriju, bet nespēja turpināt to. Tātad tur vajadzīga kaut kāda atbalsta mehānisma sadarbība ar lielākiem medijiem. Un tā, un arī tas, būs pastāstīt veiksmes piemēri no ārvalstīm, piemēram, Somijas televīzija, kā viņi iesaistīja YouTubers ziņu veidošanā, piemēram, un kā viņi kļuva par tādiem novatoriem visā pasaulē jau pirms 5 gadiem. Tas pats, kas aizsāka, Antti Hirvonen būs stāstījis par to viņu pieredzi. Un es vispār domāju tagad, tā kā arī tas iepriekšējā konferences, kas notiek šodien par pandēmijas ietekmi, jo mēs tajos ekranos sēžam aizvien vairāk. Arī mans 7-gadīgais bērns stāsta, ko viņš tur redz. Es nevienmēr spēju izsakot. Es labprāt gribētu palīdzēt sagatavot augstni jauniem mediju profesionāļiem, kas spēj uzrunāt tieši jauniešus un bērnus. Un to vislabāk spēj viņi paši. Jā, nu tas ir tiešām tas ļoti, ļoti būtiskais jautājums par to, ko tu redz. Ļoti populārs šobrīd ir TikToks, protams, pilns ar video tādiem, kas ir vienkārši marti gaisā no tā, ko tas bērns tur skatās. Un arī ļoti interesantiem un tiešām arī tādiem izzinošiem video. Un tā satura kvalitāte, man liekas, šobrīd ir tiešām tas ļoti, ļoti būtiskais aspekts. Piemēram, domājot par to, ar kādām tad domām un pasaules uzskatu aug arī tas bērns, kas kādu veidu satura viņš patērē. Jā, tas ir, nu, mēs arī nu, pirmo reizi to visu saskaramies, tās tehnoloģijas un tas saturs un brīvā iespēja veidot saturu un uzrunāt tūkstoši, tas tā nekad nav bijis pirms tam. Un jau liekas ļoti interesants, tāpēc būs arī pētījums, ko prezentēs ceturtdien no rīta 11. No Norvēģijas. Viņi analizēja 9 gadu ietekmi internetu sociālo tīklu lietošanas pusauģu vidū. Viņiem ir tādi ļoti lieli un vērienīgi, teiksim tā, secinājumi. Kas būtu jāņem vērā visiem. Es domāju, vienkārši mēs esam līdz šim tā ļāvuši tam visam notikt pašplūsmā. Varbūt. Nu, var piezīmēt kādus no būtiskākajiem secinājumiem? Nu, viņš varētu nu, ieteikt, kas būtu jāveic, lai veicinātu to labbūtību. Jo tas tā interneta, Instagram lietošana noteikti ietekmē garīgo veselību jauniešu. Tā ir visu laiku salīdzināšana, tam cilvēkam iet labāk, es neesmu pietiekami labs. Tas novada arī pie depresijas un visu laiku tādas kaut kādas trauksmes. Kā vispār ir ar jauniešu pašu vēlmi un nu, apziņu izrauties no tiem saviem kanāliem, lokiem, līdz jau pieminēja TikTok, un vienkārši nu, jā, ar savajiem sarakstamies, skatāmies, pārsūtām visādus joku video, varbūt, jā, un veidojam kaut ko YouTube ar savu, varbūt, publika auditoriju, bet tiešām tādai plašākai informatīvai telpai arī par satura kvalitāti, domājot, pieslēgties, pašiem iesaistīties, cik daudz šis ir vispār tā no jauniešu motivācijas viedokļa apzināts? Es domāju, tā ir tāda arī dabiska vēlme cilvēkam augt un izzināt pasauli. Jautājums, vai ir tas piedāvājums? Vai ir tas piedāvājums TikTokā, viņu Instagramā? Arī tāds izglītojošs, jo, piemēram, visu, ko viņi iemācās, kā filmēt, montēt, viņi mācās no YouTube tutoriāliem, piemēram, angļu valodā. Ja tas būtu, piemēram, latviski, kā veidot saturu, kā uzrunāt digitālā pieejamā vidē, kur viņi atrodas, es domāju, noteikti tur būs ļoti liela interese un arī auditoriju. Bet kā jūs teikt, cik šobrīd izmantots vai tieši neizmantots? Ir jauniešu potenciāls kā reiz dažādu ziņu satura, kvalitīvi informatīvā satura veidošanā? Es domāju, 15%. Mēs to, piemēram, veidojot Young Media Sharks nometnes, vidusskolēniem aicinot talantīgus jauniešus un viņus apmācot,
vienmēr, ko mēs aicinām visus profesionāļus tur veidot lekcijas un stāstīt, viņi vienmēr ir tā kā, wow, tie jaunieši ir tik talentīgi, tik oriģināli, bet viņi kaut kad... Tur ir tā robeža, vai viņi paliek tajā skolas akadēmiskajā vidē, kur viņiem tā kā, viņi izsakās pareizi, vai viņiem ļauj būt radošiem, trakiem, bet nu, ievirza, nu, parāda kaut kādas robežas. Un es domāju, tā, viņi jau 14, 15, 16, 17 gados var veikt kvalitatīvu saturu, ja viņiem ir blakus mentors, kāds pieredzējis žurnālists un dod viņiem norādījumus, tie varētu būt ļoti labi profesionāli nākotnē. Tad šīs konferences, kas ir rīt un parīt diskusijās, varētu mēģināt arī tādu, nu, nezinu, rāmīti, kā rīkoties turpmāk arī mēģināt izkristalizēt, ja, pareizi saprotu. Jā, un arī uzklausot visus tos viedokļus un pieredzi, mēs sagatavosim tādu ieteikumu dokumentu, ko sūtīsim gan arī Eiropas deputātiem, gan Latvijas politikas veidotājiem ar ieteikumiem, kā uzlabot šo situāciju sadarbību un jauniešu mediju tālpu.